Turpināsim muzikālās noskaņās dziedātais mūziķis Kaspars Markševits sadarbībā ar producentu Ginu Stankeviču klausītāju vērtējumam nodod jaunu dziesmu nosaukumu Tava karaļvalsts. Jā, šai dziesmai tapis arī videoklips, un pats mūziķis atzīst, ka šis ir ilgi gandrīz gada garumā lolots stāsts par mīlestību, un šī tēma jau patiesībā cauri visu Kaspara daļu. Jā, un šorīt Kaspars Markševits. Arī mūziķi Anatolijs Līvčs, Āris Ozols un Māreks Logins ir pie mums viesos. Labrīt! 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 Prieks redzēt šorīt pie mums vasarīgs rīts. Vasara tā kārtīgi ieskrēsies, vai ne, Kaspara? Nu ir jā. Nu, pēc svētkiem, ziniet, kā visi tā teikt sasparojušies un mākslā ir gatavi ielēkt. Mēs tiešām esam ļoti rūpīgi strādājuši pie šī darba, tiešām gadu garumā. Tā kā bērniņš tiek laists pasaulē šobrīd, lai nu tas iet. Bet šis stāsts tiešām caurvies visām manām dziesmām mīlestības stāsts. Bet šeit tā ļoti īpaši, es domāju, ka tajā videoklipā, ko jūs redzēsit un varēsit arī noskatīties, kādreiz visi citi ir skatītāji, tur parādīsies tāda animācijas mūtenīte. Caurvies arī tur mazs cilvēciņš, kurš rāpjas tajā kalnā, mazliet pakrīt, un tad atkal ceris kājās un dodas tālāk. Un ka tā mūsu iekšējā pasaule un tā savu karaļvalsts mums katram ir jāizcīna. Un tur tas stāsts ir arī no manas dzīves, ka tieši neatlaidība, tieši tas spīts un tā gribēšana uzkāpt uz augstākajā virsotnē ir vainagojusies ar dažādiem panākumiem. Droši vien tāpat kā dzīvē, arī dziesmā ir labi, ja katram tam cīnītājam ir sava komandiņa. Cik liela komanda, teiksim, gan dziesmas, gan videoklipa tapšanā tika iesaistīta, lai tas viss rezultāts būtu tāds, kāds ir šobrīd? Nu, dziesmas tapšanā kā Aleža, tur to komanda nav tik liela, jo Gins Stankevičs lieliski tiek ar daudziem darbiem pats galā, bet Nils Vētra ir mūzikas komponists, Sergejs Abrāmovs ir dzejas vārda autors, Liepājnieki. Un jebkurā gadījumā videoklipā gan bija tāda kārtīgāka ambrāža, Inters Rešetins, mans labais nu jau draugs un arī režisors, visu šo stāstu ir izsapņojis, tā kā viņš šo dziesmu sajuta. No pirmās sekundes viņš sacīja, ka viņam ir skaidrs, ko viņš vēlas pateikt. Un es absolūti ļāvos. Es neiebildu itin nekam. Mani draugi videoklipā ir pievienojušies, lai gan jāteica, ka viņus tur redz tā teikt tādā blue. Kad viņus redz tā tālu, tālu, mazliet paplūdušas, bet visādi citādi viņi tur ir. Tā kā visiem paldies, ka šajā visā stāstā piedalījās operatoriem un visiem citiem cilvēkiem. Es tiešām mēs tā teikt vairāk kā 7 stundas, manuprāt, filmējām un dzīvojāmies par šo visu. Pirms brīža izstāstīju šo dziesmu stāstu, kā ikdienā novērtē to, kas mums ir dots, nu, kāpt un krist vienlaicīgi arī, bet sasniegt to smērķi, vai tur ir tāda universāla formula? Es domāju, katram ir sava formula. Tā mana formula tiešām ir varbūt tāda, es gribu teikt, ka labi, ka tā, kad ir tāds spīts un tāda neatlaidība tajā visā, ko es esmu apņēmies izdarīt. Un visiem citiem un arī raugoties vēl joprojām tajā mūsu ģeopolitiskajā situācijā, cik ļoti daudz cilvēku pakrīt un cik ļoti daudz droši vien apzinās to un varbūt savā iekšienē nesaprot vairs, vai ir vērts celties, vai es vispār piecelšos, ko darīt ar šo dzīves stāstu un ar likteni. Tad es aicinu celties, vienalga, cik reizes mēs dzīvē paklupsim, tās nav dzīves beigas. Un katrs kritiens noteikti ir labs starts, lai mēs vēlreiz ieraudzītu to, ka mēs esam šajā dzīvē vērti. Un tas, lai notiek ar mūsējiem, ar mūsu tautiešiem, un lai katrs būvētu uz savu karaļvalstu pēc iespējas labāk. Labs starts šai dienai varētu būt arī dziesma tava karaļvalsts. Jā, mēs uz to ceram. Jā. Būt, lai skan. Tava karaļvalsts ir šodien slēgta. Visos pulksteņos sen klusums rās. Tālu vēl līdz spožam saules slēgtam. Tādam sapņotam, bet neredzētam. Un tu klīsti viens, kā nomaldies bērns. Tavas dziesmas pazūd aklā tumsā. Tikai paliek viena klusa nedziedāta. Tā, kas mūsu sirdīs atkal skā. Un kad pulkstenī sāk savu gaitu, katrs zobrats griezties dejā sāks.
saules starī ievilk siltu smaidu. Kad noskumu šie atkal smaidīt nāks. Un kad pulkstenī sāk savu gaitu, katrs zobrats griezties dejā sāks. Saules starī ievilk siltu smaidu. Kad noskumu šie atkal smaidīt sāks, un tu atgriezīsies atkal mājās, tur vis saules staros atkal tīts, tur ar dziesmu dziesmas sarunājas. Tur vis atkal paliks kun ar mums. Un kad pulkstenī sāk savu gaitu, katrs zobrats griezties dejā sāks. Saules starī ievilk siltu smaidu, kad noskumu šie atkal smaidīt nāks. Un kad pulkstenī sāks savu gaitu, katrs zobrats griezties dejā sāks. Saules starī ievilk siltu smaidu, kad noskumu šie atkal smaidīt nāks. Tava karaļa valsts ir šodien slēgta, visos pulksteļos sen klusums rāps. Tālu vēl līdz spožam saules slēgtam, tikai kopā sagaidīts tas nāk.